tā, te mums būs 50, jā? Labais 4, 20, kreisais 5, izējā griežas cien, 50, kreisais 4 slīd, uz tramplīnu vidus plus met, 30, labais 3, 10, kreisais 5, 30, labais 5, 20, kreisais 4, garāks, 40, kreisais 5, atpakaļ garāks, 30, labais 5, atpakaļ, 10, kreisais 4, 100. Labais 5, 10, kreisais 4, aiz 5, griežas ciet, 40, kreisais 5, atpakaļ vēls, 40, labais 2, aiz, uz tramplīnu vidus plus, 50 lejā, kreisais 5, atpakaļ, 20, labā 0, 50, kreisais 5 atpakaļ, izējā 4, 30, labais 6 atpakaļ, 20, kreisais 4, iekšā, 20, finiš, stop. Arma baigi aizvetējami.